Rumbas pagasta priednieku māju konditorijā notiek aktīva rosība. Viena pēc otras te top tortes. Ziemassvētkos būs jau 22 gadi, kopš burtiski meža ielokā darbojas nelielais uzņēmums Ineses tortes. Saimniece Inese Mauriņa ir Latvijas amatniecības kameras konditore, meistare un ideja, kā pilnveidoties, viņai netrūkst. Inese šo ceļu uzņēmēja darbībā nesauc par vieglu, bet arī nekad nesūkstās. Jūs jau zinat, ka mazi uzņēmumi ir ļoti elastīgi. Nu, ir, protams, vieglāk noturēties nekā lielajiem. Un, ja tev tā ir sirds lieta, tad tu dari jebko, lai tu noturētos. Vienmēr ir grūtības, nu, protams, ir bijušas un viņas būs, ja? Bet nu, tas viss ir jāpārvar un jāstrādā. Grūtākie laiki bija pirms gadiem 5, kad vispār bija jāmaina domāšana. Mainījās veikalu nosacījumi. Tajā brīdī es biju galīgi tā kā sagrauta, ja? Bet tad, kad es mainīju domāšanu, man likās, tas ir ļoti pareizi. Protams, tu izanalizē daudz ko, ja? Arī savus produktus. Jādomā par jauniem produktiem, kas ir tirgu jāievieš, ja? Ko mēs esam arī darījuši. Ja? Jo katru gadu mēs apmēram ieviešam vienu jaunu produktu. Tur ir vienīgi cits stāsts, kā viņš noturās. Ja? Un Ineses izdoma ir ne tikai kā dažādot sortimentu, bet arī kā to iepakot. Ilgus gadus tortes tika liktas parastās baltās kārbās, bet tad viņa atskārtusi, ka tikpat svarīgi kā tortu garša ir arī tās iepakojums. To viņa pirms 2 gadiem veidojas ar Kurzemes biznesa inkubatoru palīdzību. Protams, ka tev ir jāatšķirās no pārējiem, tu gribi atšķirties pirmkārt, jo pats. Tu visu izdomā, ja? Un tad tu piesaisti profesionāļus, dizainerus, māksliniekus un tipogrāfijas, tur tehniskos darbiniekus. Ja? Bez ievērības nav palicis arī Ineses visjaunākā produkta – sviesta cepuma Goldingen iepakojums. Ideja, ka vajadzētu pamēģināt ražot vēl ko citu, radusies Ineses dēlam, jo tortu realizācijas laiks ir ļoti īs. Kad kopīgi nolemts, kāda būs cepuma recepte, tad atkal galva lauzīt par iepakojumu. Negribas kaut ko kopēt, tas būtu muļķīgi. Ja? Ja tu sevi cieni, tad tev ir jāizdomā kaut kas, nu, kaut kas tāds interesants un nebijis. Ja? Un tad mēs arī tā, es vienu brīvdienu sēdēju mājās, un man pēkšņi tā, nu, tā kā viens, nu, tā kā tādu plīvuru, ja, tādu apgaismības plīvuru man tā kā uzmeta, ja, ka es domāju, nē, bet nu, vienkāršā, nu, mīļā, tūta. It kā liekas tūta, tas ir vienkārši, bet tas ir tik sarežģīti. Un tā doma mums sākās janvārī. Tas projekts, principā, kad jau bija gatavs, gan saturs, gan cepumi, ja, gan šis te iepakojums, tas bija 31. augusts, kad bija pēdējā diena, kad varēja iesniegt šo te iepakojumu konkursu asociācijai, šo te mūsu jauno darbu. Par šo cepumu iepakojumu saņemt atzinību no Latvijas iepakojuma asociācijas, Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas, bet izstādē Riga Food apmeklētāji tam iedevuši otro vietu. Ines priecājas par jebkuru atzinīgu vārdu savam darbam. Liels prieks bija arī 2015. Gadā saņemtā Kuldīgas novada goda balva par ieguldījumu uzņēmēju darbību. Attīstībā. Uzņēmums ir maza valsts, principā lielā valstī, ja? Un es saviem darbiniekiem katru piekdienu pasaku paldies par darbu. Ja? Tā ir tāda norma, un es esmu pie tā pieredusi, bet es domāju, ka ir ļoti svarīgi, ja, ka tā kā caur mani, ja, tiek pateikts paldies visam manam uzņēmumam, ja? Un visiem maniem darbiniekiem. Mazais vārdiņš paldies, tas vienkārši burvju vārdiņš. Ja? Jo vairāk mēs teiktu viens otram šo te vārdu, jo mazāk mēs aizbrauktu un meklētu laimi svešā zemē. Par savu uzņēmumu attīstību Inese saka, var jau paplašināties, bet tāpat visu pasaules naudu nesagrāpsi. Tāpēc vairāk viņi domā par jau esošā darba uzlabošanu. Šobrīd piesaistīts finansējums no lauka atbalsta dienesta tādas iekārtas iegādē, kas palīdzēs krēma sagatavošanā, jo tas bijis visu laiku ietilpīgākais process. Šis pēdējais bija tā, kad, kā parasti saka, ja tu pa durvīm netiec, tu kapa logu. Tagad pa logu tu netiki, tu kāpa skursteni. Pa peļcaurumu es ielīdu šoreiz, to es visiem saku. Es saku, jo tik grūti man nekad nav bijis. Ja? Redzat, šeit no meža maliņas, ja? Mēs braucam uz Rīgu, uz spožajiem, glancētajiem veikaliem, un arī to var. Ja? Vajag tikai sapņot, gribēt, darīt, un viss ir iespējams. Ieva Benefelda, Lāns Peršovičs, Skrundas televīzija.